Vasals i vasala. Tad jau būs ostoni īmasly, dėl ko būtų juoj, balso i Saeimys vieleišonom. Pirmkart, tai būs visi. Tu vari izīt ūrā, pastaigot, paelpot svaigu gaisu, aizīt datuokiem vieleišonu īcirkņam, i satikt draugus, rodus paziņas, parunāt par dzēvi, sabildāt visu procesu, kai tu staigoji, visu atzēmoji, svītroji, vai vilki kristeņus. I tu visu vari mirīgi nupalstot, tīlikt kā ziņu Facebookā, draugos, Twitterā, pazazēmoties ar to, ko tu izdarīji gulu gulā. Tas nultikums ir aizīt 4 gadus. Vieleišonas tiek organizētas par valsts naudu. Tātad par tavu naudu. Tev viss ir saorganizēts, tev viņu aiziet iz pasaukumu, jīmā jop izadalās. Nekas nav jodara. Šā tev pīmārs. Atbraucis tavu pilsātu, būs mēlokīs tavs mokslinīgs, grupa, muzikas, tavs mēlokīs kinoaktērs. Būs parvēlti atu jaminājzē. Pasaki, man josieš pie kompa visu dīnu, kosti i volkošus, man to kendī krašu paspēlēju. Kā tu dzēvoji Reigā, te ir vienreizie īspieja atbraukt braudinos da saviem mēlīm, da draugiem. Dēļ tam, ka visi būs atbraukuši, tos tok ir vieleišonas, visi izbalsot. Itūgot tu vari balsot vasalas 3 dīnas, kad te vārtok. Nuteiktos laikos 2, 3 i 4 oktobrī visu dīnu. Tā kā izavieļai, kad te vārtok. Kā ir sacieši gudri cilvēki, ja tevi neinteresē politika, politika noteikti interesē tu. Galu galā, švakus politikus īvieļēji, tī, kas neaizīt balsot iz Saeimys vieleišonom. Nu, balsoju, turpmākos 4 gadus tu varēsi pilntīsēgi, bez visādiem sirdsapziņas pormatumiem, lomot visus tūs, ko tu pats īvieļēji, kas būs īvēlēti jau 12. Saeimys vieleišonos. Super varūni! Ir viņi filmos, multikus, komiksus, iznaklējikom, nesunu, visur kur. Apie mūsu ir deputāti, kurus tu pats īvielē pēc savas leidzēbas, pēc savas dūmošanas, pēc saviem uzskatiem, visas īspējas tavos rūkos. Kad tu neaizīsi balsot, tu noteikti izdarās citi. Nu, ir bijis kā jūsot. Par ko balsot? Tev pašam ir galvais plācim izdomot, par ko balsot, ilien ne tā pameklēja, aizējas vieliešanu izrakņu apsaverīs, kuri tev cilvēki pateik, kurus tu vispār pazēsti, ir nu balsoj. Vienu reizi 4 gadus, kā olimpiskos spēlis, kā pasaules čempionatī. Nāsi pīpe, izmanto īspējas. Lai tev jaukas braudīnas, lai tev ražēgas Saeimys vieleišonas. Turīsi.